Re, viss ēters ir te! Tikmēr vidēji dienā caur trim robežkontroles punktiem uz Krieviju izbrauc vairāk nekā 100 Latvijas valsts piederīgo. Kopš vasaras vidū Krievijā atcēla pandēmijas laika ceļošanas ierobežojums plūsma, lai gan nedaudz, ir pieaugusi, tā apliecina valsts robežsardzē. Kāds ir cilvēku mērķis dodoties uz Krieviju un Baltkrieviju un kādēļ atbildīgie to darīt neiesaka? To stāst Dinī Jemeļānav. Vientuļi ir klusākais un mazākais no trim robežkontroles punktiem Latvijai ar Krieviju. Šo ceļu neizmanto kravas auto, vientuļos robežas šķērso tikai autobusi vai vieglie auto. Kopš kara sākuma biežākie punkta šķērsotāji ir Ukraiņi un Moldavi, taču uz 17 km attālo Pitalovu, jeb agrāko Abreni vai citām attālākām vietām Krievijā dodas arī Latvijas iedzīvotāji. Lai dotos uz Krieviju, robežšķērsošanas punktu vientuļi, ikdienu vidēji šķērso apmēram 10 Latvijas iedzīvotāji. Valsts robežsardze skaidro, tie lielākoties ir nepilsoņi. Mazāk, bet sastopami arī Krievijas pilsoņi, kam ir uzturēšanās atļauja Latvijā. Tāpat arī pretēji Latvijas pilsoņi ar Krievijas uzturēšanās atļaujām. Tie ir regulārie ceļotāji, kas arī ceļo vai no darba darīšanās, vai viņiem ir dzīves vietas, vai nekustumie īpašumi vienā otrā teritorijā. Pēc visiem šiem notikumiem mēs pirmoreiz braucam. Sen neesam braukuši, divus gadus neesam braukuši. Braucam pie krustmētes, viņai 1. Septembrī bija dzimšanas diena. Ciemos pie viņas braucam. Beidzot izsniedza vīzu. Izsniedza un braucam. Taču kā pilsoņiem, tā arī nepilsoņiem. Visiem Latvijas valsts piederīgajiem ārlietu ministrijā uz Krieviju neiesaka doties. Varētu būt problēmas ar finanšu norēķiniem, ar maksājumu karšu darbību. Un arī, protams, kad ir jāņem vērā dažādas spēcdienesto aktivitātes vai provokācijas, kas ir iespējamas Krievijas vai šķērsojot robežu vai Krievijas teritorijā, tāpat arī tā var būt nepatiesa apsūdzība vai aizturēšana. Par ko tādu Krievijā Latvijas pilsoņi valsts vēstniecībā nav sūdzējušies, taču fiksēti 2 līdz 3 gadījumi pēdējo mēnešu laikā, kad pēc konsulārās palīdzības vērsušies aizturēti Latvijas valsts piederīgie Baltkrievijā. Iespējas viņiem palīdzēt ir ierobežotas. Gan Baltkrievijas, gan Krievijas robežsardze strādā lēnāk nekā agrāk. To apstiprina arī valsts robežsardze. Pamatīgākas pārbaudes tiek veiktas arī šai pusrobežai. Uz visām personām tiek piemērota vienkāršota pārbaude, izņemot tos nosacījumus, kas pieļauj Eiropas Saeimas likumdošana attiecībā uz trešajām valstu pilsoņiem, tad tiek piemērota padziļināta pārbaude. Kas attiecas uz Krievijas federācijas pilsoņu, tad tas viņiem tiek veikta papildu intervija. Kādi jautājumi viņiem tiek uzdoti, valsts robežsardze neprecizē, norādot, ka to dara valsts drošības dienesta uzdevumā. Vientuļu robežpunktā sastopam Krievijas pilsoni Sergeju. Es esmu Krievijas biznesmen from St. Petersburg. Es esmu uzņēmējs no Krievijas, Sanpēterburgas. Esmu dzimis Daugavpilī, dzīvoju Daugavpilī, nonācu Sanpēterburgā. Tagad nodarbojos ar uzņēmējdarbību būvniecībā. Uzņēmējs lēš, ka viņa biznesu un pārvietošanos Krievijas-Ukrainas karš nesot ietekmējis. Dinija Jemeļānava, Māris Justs, Latvijas televīzija.